Re! Viss ēters ir te! Šo svētdienu Latvijā beigsies vasaras laiks un kārtējo reizi pulksteni pagriezīsim par stundu atpakaļ. Pirms dažiem gadiem Eiropas komisija izteica priekšlikumu visām Eiropas valstīm vienlaikus atteikties no laika maiņas, taču valstis pie vienot redzējuma nav nonākušas. Visā Eiropā pārējo ziemas laiku notiks 30. oktobrī pulksteni 4. naktī, kad pulksteņa rādītāji jāpagriež vienu stundu atpakaļ. Pat laban pēc vienota laika pulksteņu mehānismi tiks visā Eiropas Savienībā. Tas tāpēc, lai vienoti darbotos piemēram finanšu sektors, bankas un darījumu biržas, kā arī starptautiskais transports. Tas būtiskākais ir satiksmes joma, kā avioreisi, vilcieni, autobusu līnijas ir ceļš starptautiskie, tā skaitā Eiropas reģionālie, gan arī pašie nacionālie. Teiksim, tu tā sistēma ir smalki iestrādāta, viņi regulāri, teiksim, seko līdzi, pielāgo savus vadības un visus tos iekārtas un visus, kas kontrolē šo pārēju laiku. Transporta uzņēmumā VTO Valmiera vērtē, ka vietējo pārvadātāju ikdienu laika maiņa būtiski neietekmē, jo mūsdienās lielākajā daļā iekārtu un pulksteņu laiku pārēji notiek automātiski. No pasažieriem īsti arī neesam izjutuši, jo droši vien jau, ka viņi paši apzinās, kad pulkstens, ja nav pārgriezts, tad autobuss ir nokavēts, bet nu, rudens pie rudens tā nevajadzētu notikties. Eiropas Savienība bija iecerējusi atteikties no laika maiņas jau 2021. Gadā, bet atcelt, ko gadiem tik ierastu, nav nemaz tik vienkārši. Dalībvalstu viedokļi par šo jautājumu krasi atšķiras un nav izdevies panākt vienotu regulējumu. Jautājums arī pazudis no dienas kārtības Covid pandēmijas dēļ un nu daudz aktuālāk ir energokrīze un karš Ukrainā. Eiropas parlaments ir nobalsojis par to, ka no tā ir jāiet projām. Eiropas Savienības padome, kurā piedalās mūsu valdības un ekonomikas ministrijas, nespēja ne par ko vienoties, un līdz ar to mēs joprojām dzīvojam. Un, kā zināms, nākamo sezonu un nākamo gadu arī grozīsim tos pulksteņus. Latvijas valsts nostāja paredz nākotnē atteikties no laika maiņas, piekrītot saglabāt vasaras laiku, taču ar vairākiem nosacījumiem. Tā sistēma jābūt vienota un arī tais, ka konkrēti par tuvākajām kaimiņu valstīm, teiksim, tur tuvākās ir no Lietuva, Igaunija, mums arī interesējuši Somija, arī Polija uz leju. Kopējā līmenī būtu labi tāds ļoti detalizēts, teiksim, izvērtējums par, teiksim, par iegūmiem un zaudējumiem. Atteikties no pulksteņa griešanas jau nākamgad iecerēts Amerikas Savienotajās valstīs. Šeit kā vienu no argumentiem min laika maiņas negatīvo ietekmi uz cilvēku veselību. Tikmēr Eiropā un arī Latvijā nākampavasar 26. Martā jau atkal griezīsim pulksteni par stundu uz atpakaļu. Lauri Jansone, Mārtiņš Jākapsons, Vidzemes televīzija.